Re, viss ēters ir te! Un Saeima aicina starptautisko sabiedrību neatzīt Krievijas plānoto viltus referendumu rezultātus okupētajās teritorijās Ukrainā. Referendumi plānoti jau no 23. Tātad rīt līdz 27. septembrim. Pēc šodien pieņemtā paziņojuma deputāti uzsver, ka jebkāda balsošana Krievijas uz laiku okupētajās teritorijās ir pretrunā ar Ukrainas tiesību aktiem. Turpinam ar Līcīti. Saeimas paziņojumu izstrādāja ārlietu komisijas deputāti. Parlamenta vairākuma atbalstu guva aicinājums ne tikai neatzīt referendumus vai jebkādas cita veida tautas gribas izpausmes, bet arī aicinājums neatzīt okupētajās teritorijās izsniegtās Krievijas pases. Jebkādi centieni veidot šos farsus okupētajās Ukrainas teritorijās ne tikai jānosoda, bet jāsaka arī, ka tam būs konsekvences, likumiskās konsekvences, piemērojot arī papildus arī sankcijas. Un šādu farsu starptautiskai sabiedrībai absolūti ir jānosoda un nedrīkst pieļaut. Balsojumā par dokumenti pieņemšanu nepiedalījās partijas Saskaņa. Tās pārstāvis dokumentu dēvēja par īpaši priekšvēlēšanu laikā radītu, jo referenduma teritorijās, kurās notiek aktīva kara darbība, netiekot uzskatīt par leģitīmiem un starptautiski atzītiem. Mēs pirmkārt neuzticamies tiem autoriem, kuri to uzrakstīja, jo tur būtu runā tikai par vēlēšanām, par tiem balsojumiem, tad ne par vēlēšanām, pareizi sakot, par referendumu, tad Saskaņa būtu piedosies balsējuma, bet jo tur Saskaņa salikts viss kopā, tad mēs tam nevaram to atbalstīt un tajā balsojumā piedalīties. Parlamentārieši atgādina, ka Krievijas neataisnojamais iebrukums Ukrainas teritorijā ir rupšs Ukrainas suverenitātes un teritoriālās integritātes pārkāpums. Paziņojumā Saeima aicina Euroatlantisko kopienu un tās partnerus steidzam pastiprināt sankcijas pret Krieviju, lai apturētu tās bruņoto spēku spēju turpināt militāro agresiju Ukrainā, kā arī palielināt militāro, finansiālo, humāno un diplomātisko atbalstu Ukrainai. Par paziņojumu pieņemšanu balsoja 69 deputāti. Madara Līcīte, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.